Labdien, Valdemār kungs, kā jums patīk šīs visas darbības, kas šeit notiek? Kā lūdzu? Es nesaprotu, jūs varētu. Jūs katru gadu skatāties tomēr no malas, jūs to visu esat svētkus, tapšanu, pēcsvētkiem, visu. Nu nebūs, ja? Nu tad tā, ja? Cik gadu sēžas, padalīties neko nevaram, ja? Nu, protams, jā, paldies. Es nezinu, nu, labi, lai jums labi svētki, jā.